Re! Viss ēters ir te! Nogurums, nervozitāte un slāpes ir pazīmes, kas var liecināt par ūdens trūkumu organismā. Cik svarīgi ir neaizmirst padzerties un kā pareizi dienas laikā sabalansēt nepieciešamā ūdens daudzumu organismā, jo sevišķi vasaras periodā. Ūdens ir mūsu organisma galvenais elements, un tas sastāda lielāko daļu no ķermeņa masas. Pieaugušajiem tie ir 50 līdz 60%, bērniem pat 70 līdz 80%. Viennozīmīgi, ka karstajā laikā ir jādzer ūdens, un to nedrīkst aizmirst, kāpēc, jo pastāv dehidratācijas risks. Tas arī attiecās uz maziem bērniem. Vecākiem ir noteikti jāatcerās, ka bērnam ir jāpiedāvā regulāri padzerties un jāseko līdzi, lai bērns uzņem ūdeni pietiekošā daudzumā. Bet cik tad lielam jābūt uzņemtajam ūdens daudzumam pieaugušajiem un bērniem? Ja mēs varbūt sākam par pusaudžiem pieaugušajiem, tad jā, mēs runājam par 2 līdz 2,5 litriem šķidruma, no kuriem tad vismaz 1,5 litram būtu tātad mums jābūt tīram, teiksim, tā ūdeni, ko mēs padzeramies. Ja kāds grib varbūt ļoti precīzi rēķināt, tad tas būs aptuveni 30 līdz 30 ml šķidruma uz 1 kg ķermeņa masas. Ja mēs runājam par bērniem, piemēram, maziem bērniem, tātad 1 līdz 3 gadi, tas būs tātad vismaz 1 litrs šķidruma dienā. Nepietiekama šķidruma uzņemšana var izraisīt organisma atūdeņošanos, un tas var novest pie nopietnām veselības problēmām. Varbūt šeit arī ģīvoņi karstā laikā kādas problēmas ar sirdi, tas varbūt vairāk varētu būt raksturīgi senioriem, cilvēkiem ar kādām hroniskām saslimšanām, kam īpaši tad ir jāpievērš uzmanība un tad sekojam līdzi arī maziem bērniem šī te pārkašana, vienkārši tad sekojam līdzi, lai īpaši mazi bērni un seniori tad regulāri padzētos. Nereti ar ūdens padzeršanos mēs grēkojam, tāpēc speciālisti iesaka pamainīt ikdienas paradumus, kā arī rādīt piemēru citiem. Pašiem ieviest kaut kādus ikdienas šos rituālus, piemēram, mēs pieceļamies, blakus kaut kur tūmā ir jau glāze krūzīte ar ūdeni, mēs uzreiz padzeramies, ņemam līdzi vienmēr savu šo ūdens pudeli, ko mēs šobrīd jau ļoti daudz ir opcijas, kur mēs varam viņu arī pēc tam papildināt. Protams, ir ceļuši bērniem, mēs rādām paši ar savu piemēru, mēs tad regulāri padzeramies un atgādinām arī mazajiem šo padzēšanos un, protams, arī senioriem. Speciālisti norāda, ka vasarā vajadzētu atturēties no saldinātiem dzērieniem, jo tie slāpes neremdina. Tā vietā iesaka, kā uzlabot ūdens garšu. Limonādes vietā paņemam ūdeni, pieliekam klāt piparmetru, lapiņas, apelsīnu, citronu, šķēlīti, soga, šobrīd viss, kas ir pieejams, un principā tādā veidā mēs paši uztaisam savu veselīgo arī dzērienu, ja varbūt negribās tīrā veidā ūdeni dzert. Ņemsim vērā ieteikumus un neaizmirsīsim ikdienā padzerties arī tad, ja šķiet, ka neslāpst. Ramona Salmiņa, Andris Sarma, Ince Ivans, Latvijas televīzija.